metiens no zilās līnijas, bloķē to Mišiš, Straupe. Un atdod ripi Jelgaunim. Slidina ripi pār visam laukumu un ripi slid vārdos. Rezultāts 5-2. Tas šķiet Julians Mišiš bija tas, kurš raidīja šo ripi tukšajos pretinieku vārdos. Viss notaļ ātri, viss notaļ īsu laiku tukši bija vārdi. Ātri atgūva ripi Jelgaunieku un tālāk jau Julians Mišiš. Ļoti mierīgā manierē ar to iznāktu un raidīju vārdu savu laukumā un tā precīzi slīd pretinieku vārdos. Mišiš 8. vārdi šajā sezonā un rezultāts līdz ar to 5-2. 5-2 Jelgaunieku labā.